Jota unum. Viena jota. Tradīcija. Skaistums, kas paceļas pāri laikam. Skaistais ir patiesis. Skaistais ir labs. Sveicināti, dārgie radio Marija klausītāji! Mani sauc Marija Potniece. Pie skaņu pults ir mana māsa Ilze. Ar jums kopā ir raidījums Jota Unum. Raidījums skan reizi mēnesī. Parasti katra mēneša 4. sestdienā, bet nākamais raidījums gan mums iecerēts 18. decembrī. Iepriekšējā Jota Unum raidījumā, ko var atrast Radio Marija arhīvā, ar tēvu Oskaru runājām par Mysterium Tremendum, par to, kas ir liturģija un kādēļ svētā mise ir upuris. Šajā raidījumā turpināsim aizsākto sarunu, bet tagad laiks īsam liriskajam ievadam. Filozofs Žaks Maritēns savā grāmatā Interkulturālais humānisms nonāk pie atziņas, ka galvenā problēma ar viduslaikiem bija tā, ka viduslaiku ļaudis bija pārāk metafiziski pazemīgi, un tā rezultātā nespēja fokusēties paši uz sevi. Varbūt tiešām problēma ir fokusā, un varbūt kļūdās šis filozofs, nevis vesels laikmets, kas par galveno fokusu tika izvēlējies teocentrismu. Lai to noskaidrotu, turpināsim aizsākto sarunu ar tēvu Oskaru par to, kam tad jābūt liturģijas un mūsu dzīves centrā, dievam vai cilvēkam. Un tā no Liepājas mums gatavs pieslēgties priesteris, dominikāņu tēvs, Oskars Jabloņskis. Sveicināts, tēv Oskar! Sveicināti, slavēts Jēzus Kristus! Mūžīgi mūžos, lai ir slavēts. Tātad, pagājušo mēnesi mums bija saruna par liturģiju. Sarunas laikā mēs atšifrējām šo latīņu vārdu salikumu Mysterium Tremendum, bet tomēr man šķiet, ka varbūt mazliet paslīdēja tāds kopsavilkums, kāpēc tad šis Mysterium Tremendum būtu jāattiecina uz svēto misi. Ja reiz Mysterium Tremendum nozīmē briesmīgais un baismas izraisošais noslēpums, un kas tad īsti misē varētu būt baiss vai briesmīgs? Teiksim tā, kad es jums pasniedu liturgiku, un ne tikai jums, arī visiem iepriekšējiem kursiem, mēģināju norādīt, ka ir dažādi nosaukumi, dažādi apzīmējumi svētējai misē. Nu, viņi ir tādi, kādi ir. Daži stāsta, ka viņi ir tādi uz protestantu pusi, daži saka, ka viņi vienkārši ir biblīski. Gan tā var pateikt. Bet ir arī dokumenti, izdoti pēc Vatikāna otrā koncila, kas norāda uz kaut ko, kas ir visbūtiskākais, teiksim, svētā mise. Man priekšai daži dokumenti. Pirmais, kuru citēšu, ir no 1967. gada. Tā ir instrukcija, saucas Eucharisticum Mysterium, izdevā Sveto Rītu kongregācija šajā laikā, tas sauc vīnu, un varam trešā punktā lasīt šādu lietu. Tātad svētā mise, jeb kunga mielas, ir vienlaikus un neatdalāma veida, primāri, upuris, kurai mums ir klāt krusta upuris, otrkārt Kristus nāves un augšām celšanās piemiņa, treškārt svētais mielasts. Ja paskatāmies jaunā katehizmā, kārtība ir mainīta. Nezinu, kāpēc līdz galam, tas nav tagad tik būtiski. Katra ziņa upuris. Labi. Un šeit ir jautājums, kāds upuris? Krusta upuris.
šeit vajag pamēģināt iedomāties. Vai jūs, stāvot zem Kristus krusta, priecātos par to, ka viņš ir piesists? Zinot, kas viņš ir, protams. Vai tomēr parādītos kaut kādas citas izjūtas? Varbūt asaras, varbūt tomēr bailes, ka man arī tā var gadīties. Kad esam svētajā misē, vajag patiešām labi apzināties, ka mēs piedalāmies pašā Kristus upurī. Jums šajā lapā, Radio Marija lapā, jūsu raidījumam tieši ir viena bilde interesanta uzlikta. Jā, tā ir no tādas tradicionālas lūkšanu grāmatas, nu, jā, kas ir... Bet kaut vai var paņemt grāmatiņu Slavējiet kungu un turvāt. Jā, tas tieši ir no šīs grāmatas, jā. Nu, bet tā ir taču oficiālā lūkšanu grāmata. Jā, tā. Tieši tā. Viņa uzreiz norādā uz kaut kādu, no teiksim, svarīgu lietu svētās mīsēs laika. Protams, mīsē ietver sevi četrus lūkšanas aspektus, gan slavēšanu, gan pateicību, gan lūgumu, gan pārlūgumu. Bet šis pārlūgums pēc būtības ir viss svarīgākais. Kristus mirst krustā, un tas dod mums žēlastību, pateicoties kurai esam aicināti debesu valstī. Pat krievu valoda taču, tieši svētā mīsē ir sauta svētajie tainē. Baznīcas valoda, ja kāds zina drusku latiņu valodu, kad ir runāts par svēto mīsi, visbiežāk, kad uz sinodes vai koncilos ir lietots nosaukums misterium, tieši atgādināt visu laiku šo vārdu, lai apzinātos, ka mēs nepiedalāmies cilvēciskā pasākumā, tikai Dievišķa. Sakarā ar to tālāk secinājumu, kad atnācam uz baznīcu, kāda ir mūsu uzvedība, ko mēs darām, vai apzināmies, kā priekšā mēs esam, vai apzināmies, ko priesteris patiešām dara pie altāra. Protams, daudz ir atkarīgs no paša priestera, ka viņš uzvedās, ka viņš vadā, ka sākam pēdiņas svēto misi. Bet, no mums pašiem ir daudz, kas jāzina, jāsaprot. Nu, ir daudzi citi dokumenti ļoti interesanti, kuri mums norada uz to, ka un tas attiecas principā uz tā saucamu Rietumu Eiropu un Ameriku, Ziemeļa Ameriku, bet bija redzamas problēmas jau. Šis problēmas bija redzamas jau pirms koncila, pirms Vatikāna otrā koncila. Varbūt mazliet par kādām ieskicējiet, lūdzu, par kādām problēmām iet runa. Tūlīt es atradīšu attiecību. Tas ir no citā dokumenta. Tūlīt varbūt atradīšu nosaukumu. Jā. Tas ir no tā saucama Eucharistikum Mysterium. No paklausieties punktiņš no nodaļas, citas nodaļas, bet viens punkts saka par šādu lietu. Izmaiņas, kas bija ieviestas laicīgi uz kādu laiku nesenos gados, dažreiz tika atzītas kā pastāvīgas, it kā tas būtu jau nolemtas. Dažas no tām ir atmestas, vai bija atmestas, kaut gan joprojām tur tos dara, kaut gan tie pilnīgi pretojas liturgiskai domai, skaistuma izjūtai un svēto rītu godīgai, cienīgai svinēšanai. Un tālāk ir runāts par to, ka tie bija eksperimenti, un tos eksperimentus pat nedrīkst turpināt. Un kas no tā? Nekas. Kur turpināja, tur turpināja. Ja zinātu drusiņu liturgikas vēsturi, es jums varu pateikt, ka tas sākas jau 20. Gadsimta sākuma. Zem aizseļa, ļoti skaista aizseļa. Tas saucamās Eukaristiskie kongresi.
bija labas idejas, tikai no aizgāja kā aizgāja, un principā tas pārmaiņas, pēc tam jums vēl vienu dokumentu paradīšu, tas pārmaiņas bija saistītas ar tā saucamā Beneluxa valsti, Belģija, Holanda, Luksemburga. Un daļī pēc tam aizgāja Francija, un tā tālāk, un pavēsas. Tāpēc šeit jāskatās ļoti mierīgi, jo tas ir tie procesi. Tie ir vienkārši procesi, dažiem cilvēkiem vienas lietas vairāk patīk, citiem citas. Fakts ir, ka, kā arī, piemēram, Jānis Pavils II savā pirmā enciklīkā pateica, ka cilvēks ir baznīcas ceļš. Nu, var to saprast divos veidos. Cilvēks, kad cilvēks parastais cilvēks, var saprast Jēzus Kristus, kad Dievs un cilvēks. Nu, jā, šķiet, tas būs pareizāks veids, kā no, to saprast. Protams, bet aizgāja, šķiet, ka aizgāja uz drusku citu pusi, teiksim. Tāpēc arī, no, tāpēc arī dažādi eksperimenti, tā kā saku, bija veidi. Jā, un tieši tādēļ arī izriet mans nākamais jautājums, noteikti tas ir saistībā ar šiem eksperimentiem. Tas ir, nu, tāds ļoti praktisks jautājums, bet reizē liekas skandalos, raugoties uz citu valstu pieredzi. Kādēļ tad ir jābūt cienīgai svētās komunijas pieņemšanai, tādēļ, ka ir redzēti atsevišķi kliedzoši video materiāli, kur svēto komuniju dala laji, tā dēvēti ekstraordinārie piekalpotāji, bet mēs taču zinām, nu, no Akvīnas Toma teiktā par to, ka tikai, principā, konsekrētas rokas drīkst pieskarties konsekrētai hostijai. Kā tad būtu pareizi darīt un kas ir tas vienīgais pareizais veids, kā mēs varam pieņemt šo vissvētāko? Jā, bet ņemsim vēl primāri vienu lietu tādu, ka Akvīnas Tomas nav baznīcas mācībā oficiālā, tas nozīmē tādā nozīmē, ka stāv rakstīts un viss, ko viņš pateica, ir absolūti... Nē, neapšaubām, bet nu, mēs labi. Viņu cienam. Jā, labi, bet tālāk. Akvīnas Tomas arī saka, ka ārkārtas gadījumos var gadīties, ka arī laicīgais cilvēks var aiznest komuniju kaut kur. Ārkārtas gadījums. Jā, jā. Jo, ja zinām, baznīcas vēsturi. Nē, neapšaubām. Mūsdienās ir tā. Daudzi, kas argumenta par to, lai dotu komuniju uz rokas, atsaucas uz visu kaut kādiem tekstiem, veciem tekstiem. Visbiežāk ir piesaucts Kirilis no Jeruzalemes, viņam 21. katehēze, un vēl daži citi. Bet tikpat labi var atrast, piemēram, pāvesta Leona Liela komentāru vienu. Tikpat labi pavesta Leona Liela un Gregora Liela. Tas ir 5. un 6. Beigas un tā tālāk. Yeah. Kur viņi skaidri raksta komunija tikai uz mēnes. Un tagad var jautāt, kam ir taisnība? Lieta ir tādā, ka prakses, to toms piemīnu, tās iztirzājuma par Euharistiju, zini, Tas nav tikai teologiskais vai filozofiskais, viņš fantastiskas lietas stāsta par vēsturi. Var uzzināt, kā tajā laikā izskatījās misa, kā kadreiz bija. No viss kaut kā, raktuve, īsta raktuve tā summa ir. Un starp citu, ir arī, viņš saka, ka dažādas vietas, dažādi pieņem. Kopumā viņa laikā, tur, kur viņš dzīvoja, cik tas neskanēs dīvaini, bija zem abam zīmē. Bet arī viņš bija ordeņa brāļis. Viņš nevadīja faktiski publiskas mises. Zinām no viņa dzīves stāsta, ka viņš katru dienu vadīja misi, piekalpoja arī ar jums sekretārs, pēc tam sekretārs vadīja misi un toms piekalpoja. Viņš tā dzīvoja. Bet viņš apraksta arī liturgiju, kas bija katedrālas. Šeit ir mums jāzina, ka ir arī dokumenti. Arī mūsdienās dokumenti, kurie kaut ko stāsta par to visu. Ir tāds dokuments, ko varat atrast arī angļu valodā. Neskatījos citās, zinu, ka ir angļu, zinu, ka ir saucas, prūdīt pateikšu, saucas šis teksts Memoriale Domini. Mm-hmm. Memoriale Domini, viņš ir no 29. maija 1969. gada.
Teksts ir ļoti interesants. Viņš nav Vatikāna lapā, bet daudzi dokumenti nav Vatikāna lapā. Nepaspēja ierīgt vai kā, nezinu. Katrā ziņā tas ir oficiālais baznīcas dokuments, un viņa ir ļoti interesanta informācija, ja palasam. Jo ir paskaidrots par to, ka baznīcas ierasta prakse bija pieņemt uz mēli. Ne uz rokām, tikai uz mēli. Un tajā dokumentā ir rakstīts, ka bija sūtīta aptauja biskapiem visā pasaulē. Un visi biskapi atsūtīja atbildes. Un trīs jautājumi. Pirmais jautājums, vai blakus tradicionālam komunijas veidam pieņemt komuniju uz rokām? Atbildes bija pozitīvas, tas nozīmē, ka pieļaut 567. Pret 1233, jā, bet ar kaut kādiem tur noteikumiem 315. Mm-hmm. Pēc tam bija otrais jautājums, vai vajag veikt eksperimentus ar jaunu rītu, vismaz mazas kopienas, ar vietējā ordinārijā piekrišanu. Jā, bija 751, nē, 1215. Mm-hmm. Un trešais, vai tu domā, ka ticīgie pēc labas katehēzes labprāt pieņemtu šo rītu? Jā, 835, nē, 1185. Man pārsteidza nākamais teikums pēc tiem cipariem parādītiem, jo tur ir pateikt, angliski var pārbaudīt. No saņemtām atbildēm skaidri iznāk, ka līdz šim vairākums biskapu uzskata, ka šis princips, šo principu nevajadzētu vispār mainīt. Bet ja to mainītu, tad tas būtu ar zaudējumu vairākumam ticīgo un to biskapu, kas teica ne. Man pārsteidza teikumi mazi divi vārdi – līdz šim. Jāprot lasīt tekstu. Līdz šim. Mm. Bet strādāsim pie tā, lai būtu citādāk. Mm-hmm. Katrā ziņā šis dokuments ir ļoti interesants. Memoriāle Domini. Jā, noteikti. Bet viņš skaidri saka, ka tradicionālais veids ir tāds un viss. Kas ir Latvija? Latvija uzreiz pateikšu. Ir tāda grāmatība par sveto komuniju un euharistiska noslēpama kultu ārpus misas. Šī grāmatība ir praktiski pieejama tikai priesteri. Un tur ir ievads, priekšvads, tas saucamais, par sveto komuniju un euharistiska noslēpama kultu ārpus misas. Tas ir no priekšvārda Romas misāle. Un 21. punkts, kas mums saka? Dalot sveto komuniju, jāsaglāba paradums likt konsekrētas maizes gabaliņu komunijas pieņemējām uz mēles, jo šis paradums balstas uz gadsimtiem vecu tradīciju. Tomēr biskapu konferencēm ir tiesības pieņemt lēmumu, ko apstiprina apustuliskais kresls, ka viņu pakļautības robežas sveto komuniju drīkst dalīt arī, iedodot konsekrēto maizi ticīgajiem rokā, taču stingri jāraugas, lai ar to nemazinātos ticīgo cieņa pret vissvētāko sakramentu un nerastos par to, kādi aplami priekšraksti. Katra ziņa, Kristus ticīgi ir jāmaca, ka Jēzus Kristus ir kungs un pestītais, un sakramentālajā klātbūtnē viņam pienākās pielūksmes kults kā Dievam. Kā vienā, kā otrā gadījumā sveto komuniju drīkst pasniegt tikai tiesīgs dalītājs. Skaidri ir uzrakstīts. Jā, jā, ļoti skaidri. Priekš mums Latvijas ir skaidri uzrakstīt. Uzrakstīts, protams, ir arī interesanti, ka šis teksts pateica, kā biskapu konferences. Tas nozīmē, Latvijā visi biskapi vajadzētu vēl vienotos. Mm. Bet vajag atcerēties vēl vienu principu pēc baznīcas likuma. Katrs biskaps savā diecēzē ir atbildīgs par liturģiju.
Tas nozīmē neatkarīgi no tā, ka pieņem to piemēram visi biskapi Latvijā, katrs biskaps var savā diecēzē noteikti citādāk. Tas ir tāpēc, ka tā ir disciplinārā vieta, primāri disciplinārā, bet vajag atcerēties par to teologisko aspektu. Jā, jā, neapšaubām, neapšaubām. Tad, ņemot vērā to, ka mēs jau uzsākām mazliet sarunu par šiem tradicionālajiem veidiem, par to, ka baznīcā ir cieņā tas, ko gadsimtos mēs esam darījuši, tad varbūt mazliet parunāsim par šo tradicionālo latīņu rita misi, jo pieņemsim lasot saskaņā ar piebalga tulkoto Pija Parša grāmatu mācieties saprast svēto misu, var noprast, ka šīs tradicionālās misas pirmsākuma iesniedzas pirmajos gadsimtos, respektīvi tā ir praktiski tikpat veca, cik katolicisms un kristietība kā tāda. Varbūt jūs varētu mazliet pakomentēt, kā un kad izveidojās šī tradicionālā latīņu rita mise? Ir tā. Mums ir jāatcerās, ka sekotnēji baznīcā attīstījās neparāk labvēļos apstākļos. No austrumos, tuvajos austrumos varbūt vieglāk bija, bet ne visur tas bija tik viegli. Romas impērijas teritorijā tomēr bija vajāšanas, skaitā, ka bija desmit vīļņi tādi lieli. Kristiešiem vajadzētu slēpties. Mums ir dažas liecības, kuras stāsta, kā izskatījās svētā mise. Nu, ne līdz pēdējam sīkumam, bet tomēr daudz maz. Viens no svarīgākiem tādiem tekstiem, kas mums ir no svētā Justīna mocekļa Apologijas pirmās, kur viņš dot aprakstu. Tie ir punkti 65. Var atrast angļu valodā tekstu. Visa šī apologija ir pieejama New Advent lapā. Mm-hmm. Bet, kad salīdzināju tekstus, bija ļoti pārsteigts. Pateikšu par tulkojumu tagad, uzmanību. Es tam pievērsu uzmanību tāpēc, ka pietiekoši labi zināju šo tekstu citā tulkojumā, un kad šeit ieraudzīju oficiālu tekstu, kas ir ievietots internetā lapā poļu valoda, kas ir veltīta tradīcijai tomēr, un tādu kļūdu pieļaut, no to vispār es nevaru to panest. Lūk, ir tas punktiņš, viņam ir pieliktā piektā piezīme. Piektā piezīme atsaucas tieši uz Justīnu, tieši uz to apologiju, un poļu tekstā, sakumā teikšu, ka ir normāli angļu teksts. Pēc tam, kad lūkšanu vadītājs pabeidza lūkšanas, visi caur aklamāciju, kas nozīmē āmen vai kādu līdzīgu, apstiprināja to, ko viņš teica. Tā ir tulkots angliski, kaut gan angļu valoda ir divi tulkojumi vismaz. Poliski briesmīgi par tulkojumu, tieši šajā lapā. Pēc tam, kad lūkšanu vadītājs pabeidza lūkšanas, visi, kas piedalījās, pateicās viņam aplaudot. Es lasu un nevaru noticēt. Kas tā, izklausās mūsdienīgi visai. Nu, tieši tā. Tāpēc nesaprotu. Tā ir problēma ar tulkojumiem. Dažādi var tulkot, ir tas latviešu teiciens traduktores, traditores, tas nozīmē tulkotāji ir nodevēji. Šeit kāds pilnīgi pārspilēja, jo atgriezīsimies pie Kristus krustā, vai kāds no jums stāvot pie Kristus krustā aplaudēt? Tieši tā. Nu, diez vai. Mums ir zinām jāpraksti par svēto misi, no piemēram no Justina, ir arī citi, no Hipolīta un tā tālāk. Mums ir jāzina, ka kristietība veidojas, ja runājam par rietumu civilizāciju. Ja austrumu civilizācija aizgāja pa savu ceļu, tur katra pilsētiņa bija savs bīskaps, to bīskapu tur bija ļoti daudz, toties rietuma Eiropa bija mazāk. Lielie centri bija, teiksim, apdāvināti ar bīskapiem, un tur veidojas liturgija. Roma tikai izveidotas pēc tam, kad kristietība kļuva par brīvu, teiksim, religiju, 4. gadsimta sākuma.
4. Gadsimta beigas par vienīgo reliģiju, no sākās arī baznīcu celšana. Dažas bija pārņemtas vecās romiešu celtnes, dažas uzceltas jaunas, un praktiski notika tā, ka ilgu laiku bija tā, ka liturgija visas tas baznīcas bija vienotā, tāpēc, ka bija tā saucama staciju liturgija, apstāšanu liturgija. Ticīgie pulcējas vienā baznīca, un svinīga procesija gāja uz citu, un tur svinēja svetomis. Nu, tā apmēram. Bet pēc tam, saka veidoties tā, ka atsevišķas baznīcas parādījās savas vietējās ierāžas. Un tas ierāžas izpaužas tā, kam bija dažādi drusku citādi žesti piemēram. Pēc tam tas arvien vairāk un vairāk attīstījās, tā kā izveidojas sava veida riti. Nākreiz vai atsevišķi riti. Viņiem visiem bija vienāds princips, atšķiras nelielas lietas, bet tomēr atšķiras. Līdz mūsdienām mums palika Milānas katedrāle, liturgija drusku citādāk izskatās, Toledo katedrāle, vēl varbūt dažas vietiņas. Bet bija arī tā, ka veidojas ordeni, kuri arī lūdzas, var teikt, savā veidā. Dominikāņiem bija savs rīts, franciskāņiem savs, bet ne tā, ka izgudrots no jauna, bet viņi pārņemā kādu no rītiem no Romas. Nezinu, vai priesteri vispār zina, bet piemēram, to var būt pie Akvinas Tomā atrast. Piemēram, tie priesteri, kurie pēc konsekrācijas izstiep rokas krusta veidā tieši ļoti plaši, tas ir tieši no dominikāņu liturģijas. Neviens par to nezina. Visi uzskata, ka tas pieder pie kaut kā. Nu, labi. Ir daudz citi elementi, kuri ir pārņemti tikai nezinām izcelsmes. Katrā ziņā veidojas, šī liturgija veidojas, bija dažādas atšķirības, noteikti saistītas ar dažādām kultūram, dažādām vietējām arī ierāšām. Pienāca laiks, kad sākas reformācija. Yeah. Un tā, kā reize pieminējām, bija Trento koncils, un tas koncils precizēja, kā izskatās katoliska svētā mise. Jā, bet jebkurā gadījumā tas taču nebija tā, ka visiem bija šoks pēc šī Trentas, ja Trītājas koncila, nu, ka cilvēki sacēlās, ka bija kaut kāda šķelšanās, jo viņi teica, kāpēc jūs unificējat, vai ne? Jā, tomēr, nu, sanāk, tas vienkārši definē kaut ko jau esošu, nevis pēkšņi lika visiem. Jā, bet koncils pateica, ka liturgija tagad būs tādā un tādā, bet visi rīti, kuriem ir jau vismaz 200 gadu vēsture, paliek tā, kā bija. Piemēram, dominikāņiem līdz 1968. gadam bija visu laiku savs rīts. Neviens neizliedza. Jā, jā. Tāpat arī daudziem citiem ordeņiem bija savi rīti, kurie drusku atšķiras, bet būtība vienmēr bija viena un tā pati. Kristus upuris. Jo pie liturgijas ir jāzina, ka ir lietas, kuras ir nemainīgas, tas nozīmē sakramenta forma un matērija, un mainīgas. Piemēram, liturgiskas drānas, kaut kādi maz svarīgi elementi, tas var mainīties. Galvenā ir svētās mises būtība. Un, jā, mēs to arī redzam īstenībā šajā, nu, kā jūs to atzīmējat, Tridentas jeb Trentas koncila laikā, ka tomēr tas nebija arī tāds ceļa rūlis, kas tā kā visus nu, šos ritus, kuriem ir leģitīms pamats, kā jūs minējāt šos dominikāņu un citus, kuriem ir šis vēsturiskais pamats, tad tomēr arī tas nav tāds, nezinu, totalitārs lēmums, bet tas bija, jā, vienkārši definēšana, kā arī atļauja turpināt tiem, kuriem ir šī pagātne senā. Varbūt šajā brīdī mazliet patrauksim mūsu sarunu, lai atskaņotu novembra mēnesim piemērotu tradicionālo dziedājumu, bet pēc tam turpināsim iesākto sarunu. Dies ir,
Contritum quasi cinis,
Esam atpakaļ rādījām arī studijām. Kā ierasts, mūsu klausītājiem ir iespēja zvanīt un uzdot jautājumus, lai arī, protams, neieteiktu apstrīdēt Dominikāņu teikto. Tātad telefona studijā 67969131. Bet mēs ar tevi, Oskaru, atgriežamies pie aizsāktās sarunas un es varbūt lūgtu tēvam Oskaram atkārtot viņa lekcijās skaisto piemēru par vilcienu saistībā ar liturģiju. Tas bija par tramvaju. Par tramvaju? Ok, bet tu sliedas ir jās. Mums Liepājā ir tramvajs. Jā. Tas nozīmē viena līnija, tikai viena. Un tramvajs brauc pa Apli. Un var viņu salīdzināt ar sveto misi. Mm-hmm. Salīdzināt. Jā, protams. Sveta mise visu laiku notiek, jo Kristus dzīvo debesīs. Viņš visu laiku sevi upurē tēvam svētā garā. Tas nozīmē pilnīga mīlestība, un šis upuris ir pieņems. Tas ir viens no aspektiem. Un var to salīdzināt tādu tramvaju, kurš visu laiku brauc un brauc. A mēs iekāpam vienā pieturā, izkāpam citā pieturā. Nākamreiz mums arī gadīsies kaut kur iekapt, atkal izkapt. Tā var arī pamēģināt paskatīties uz sveto misi. Arī laika ziņa var teikt, sveta mise notiek visā pasaulē, ir laika zonas. Var teikt, ka visu laiku kaut kur, no gandrīz izņemot klusu okānu varbūt, kaut gan tur arī, kaut kur notiek sveta mise. Mēs piedalāmies, mēs to darām tā, ka mums ir vajadzīga tā apziņa, ka mēs esam. No šajā situācijā, kas tagad tiek izveidota, mums drusku mainās mentalitāte, mums nav ikvējau jābūt klātienē, bet pietiek, ka klausāmies sveto misi, kas sakam cauram plašsaziņas līdzekļiem, bet pēc būtības normāli ir tā, ka cilvēkam ir vajadzīga klāda būtne. Visi normāli apzinājas, līdz sākas šie trakie laiki, visi apzinājas, ka nebiju sveta mise klāt, no tad nebiju svetajā mise. Izklausās loģiski, ņemot vērā mūsu nu, tādu ķermenisko dimensiju. No jā, bet tagad tas tiek mainīts mūsu galvas. Cilvēkiem kaut kā, tas process aizies tālāk, es nezinu, cik tālu, bet tā ir ļoti tāda bīstama vieta. Jā, neapšaubām. Labi, varbūt tad parunāsim par tramvaja vadītāju. Kāda ir priestera loma svētajā misē? Kā un vai šī priestera personība ietekmē svētās mises vērtību? Ja piemēram, nezinu, svētās mises dalībniekam šķiet, ka priesteris nav pietiekami dievbīgs, vai arī viņš ir kādreiz redzējis, ka šis priesteris ir mielojies ar gaļu piekdienā, un tas cilvēku ir ieļaunojis, un tagad viņš nu, domā, ja siešu šī priestera celebrēto svēto misi, tai misē jau nebūs jēgas, jo to vada nesvēts cilvēks. Kā ir ar šo aspektu? Svētās mises sakraments. Tas ir tāds sakraments, Euharistija, ka tāda, tas ir sakraments, kas darbojas pats par sevi. Tāpēc arī sakam viss svētākais sakraments, jo citi sakramenti ir, teiksim tā, citi sakramenti var būt iedarbīgi, kad viņus pieņēmam. Svētā mise pati par sevi ir iedarbīga, kad priesteris izteica, izteiks konsekrācijas vārdus,
uz altāra ir dzīvais Kristus zem maizes un vīna zīmēm. Neatkarīgi no tā, vai ticīgie pieņems komuniju vai nepieņems, Kristus jau ir. Tā ir tā būtiska lieta. Attiecībā uz priestu. Vienalga, cik liels nelietis būtu priesteris, ja viņam ir nodoms. Nodoms svarīgs darīt to, ko griba baznīca, svētā mīse vienmēr ir dērīga. Šim priesterim ir zaudējums viņa dvēsele, bet mīse vienmēr būs dērīga. Šeit es saprotu, ka mēs skatāmies cilvēciski. Es zinu, ka ir ļoti dažādi priesteri, bet tas nemazina svētās mīses kā upura nozīmi un darbīgumu. Protams, mēs esam aicināti lūgties par mūsu priesteriem, lai viņi visi ir svēti, ideāli un tā tālāk. No, bet dzīve ir kāda ir. Papildus tam, baznīca notiek diskusija. Viņa sākas jau pagājušā gadsimta. Nu, faktiski sākas agrāk, bet pagājušā gadsimta tā skaidra veida. Vai priesteris ir kaut kas īpašs, vai viņš ir viens no? Un tur ir problēma. Šī problēma arvien vairāk parādās. Īpaši tagad sakarā ar sinodalitāti. Nezinu, ko jūs lasat, vai dzirdat, bet Vācijas baznīca ir tendences, lai likvidētu priesterības sakramentu. Priesterība. Tāpēc, ka viņi jau tik tālu aizgāja, ka viņiem priesteris ir valsts ierēdnis. Viņam cietā algā, viņš ir ierēdnis, faktiski. Cilvēkiem ir mainīta tā domāšana. Mums priesteris ceru, ka tomēr ir cienījams. Pat skaista dziesma ir priesteri, un arī kaut kādā ļoti skaista, kurā saka par to priestera būtību un tā tālāk. Tas ir process. Man ir, piemēram, viena grāmata interesanta. Autors ir Charles Journet. Šī grāmata ir no 1959. gada. Man ir poļu tulkojums. 59. gads, tas ir pirms koncila vēl. Bet pārsteidza mani viens teksts, teiksim. Bet viņš jau norāda uz to, kas bija šajā laikā. Šis cilvēks, Charles Journet, bija Friburgas, Šveices Friburgas lielā seminārā profesors. Un viņš uzrakstīja tādu grāmatu Svētā mīse, krusta upura klātbūtne. Vai svētās mīses laika ir krusta upurs? Grāmata ir biezā. Visus tekstus, kurus bija iespējams dabūt, viņš dabūja, un visus saliek pa plauktiņiem, teiksim. No, un atbilde viņam ir šāda, no Vatikānas. Raksta kāds substitūts no sekretari, no štata sekretariāta. Jau pats jūsu darba nosaukums liecina par jūsu nostaju šajā tik smalka un teologu pārrunāta jautājuma, kas saistīts ar svētās mīses būtību. Jūs to izdarījat, jums bija ļoti grūts uzdevums, no jūsu puses skaidrojums bija, tāds, ka, kuru iesaka Trento koncils, noteikti tas palīdzēs, nepalīdzēs, noteikti tas bagātinās diskusiju par šim tēmu. Šo tekstu var saprast gan tā, gan tā. No vienas puses kā uzslavu, no otras puses, nu skaisti no uzrakstījāt, nu labi, nu mēs un tā iesim tālāk, jā? Ja? No tā ir ar tiem diplomatiskiem tekstiem. Tāpēc ļoti uzmanīgi dažreiz ir jāskatās, jo patiešām tagad mūsdienās problēma ir tā, ja vai priesteris ir kaut kas īpašs,
Vai tas, ka viņam ir konsekrētas rokas, kaut ko nozīmē vai arī ne? Nu, it kā ir nozīmējušas visus gadsimtus līdz šim, tāpēc, nu... No jā. Tas varbūt no, jā. Būtu kaut kā pārsteidzīgi to mainīt. Jā. Es domāju, ka neviens nemainīs, tāpēc, ka sakramenti ir septiņi, un šo lietu noteikti neviens nemainīs. Ja gribas, tad mainīs kaut kādas lietas saistītas, varbūt ar priesterā jēgu, ka tādu noteikšu. Nu, varbūt tā. Arī priesterā dzimumu šķiet ir dzirdams arī tādu no, valmas. No, Vācijā piedāvā šādu variantu. Jā, jā, labi, mēs šajā sarunā, varbūt liekot tādus noslēguma punktus lielus, sarunas rezumējumā, vai mēs varam tad beigās apgalvot, nu, ka tomēr centrā ir jābūt Dievam, un tajā brīdī, kad mēs liturģijas centrā sākam likt cilvēku, un ar cilvēku saistītus aspektus, tad, nu, principā sākas visāda veida problēmas, un mēs, principā, degradējam to liturģiju un to, kā mēs skatāmies uz Dievu, jo, nu, kā jūs teikt? No viens tāds sīkumiņš. No tagad mās cilvēku piedalās svētajā misē. Labi. Bet kad varēja piedalīties? Vai cilvēki gāja uz svēto misi vienalga kādas drēbes ikdienas? Sēnāk, bišķiņi sēnāk, teikšu, bija tā. Bija ikdienas drēbes un skapji bija svētku drēbes. Jā. Un tas svētku drēbes bija vilktas tieši uz svētu misi vai kaut kādiem ārkārtīgi svarīgiem norīm. Nu. Mūsdienas laikam nav vai stādas izpratnes. Nu. Vai es eju pie patiešām pie Dievu. Tāpēc vismaz ar ārējo apģērbu jau uz kaut ko mēģinu norādīt. Pie prezidenta taču visiem pušķojās katrākiem. Jā, jā, vai uz operu, vai uz baletu, vai no, tādām lietām. Jā, jā. Uz svētu misi kaut kā zaudējām, šķiet zaudējām dažas svarīgas nianses. Jā. Nepamanām, negribam pamanīt. Grūti man pateikt. Nu, protams, ja katrs, ja kādam katru dienu ir iespēja piedalīties svētā misē, tad viņš vispār par to nedomās. Bet agrāk bija tā, ka svētā mise bija svētdienas, nu, agrāk, nu, uh-huh. ne visu dažos rajonos, no tā pieņems. Jā. Nu, laiki mainās, bet tomēr mēs redzam, ka saglabājot, nu, to, kas ir nācis cauri gadsimtiem, kā, nu, tāds labs pārbaudīts un drošs, ka tomēr, nu, ja mēs to atmetam, tad tas, nu, tomēr ir zaudējums mums pašiem, vienam citam. Nu jā, tad varbūt ar šo noslēgsim sarunu. Paldies jums, tēvs Oskar, par sarunu. Klausītājiem vēlos atklāt, ka tēvs Oskars ir speciālists ne tikai liturģijas, bet arī baznīcas sociālās mācības jomā. Tādēļ pavisam noteikti mēs viņu aicināsim uz sarunu. Jā, paldies jums, tēvs Oskar. Paldies jums. Jā, labi, tad uz sadzirdēšanos kādu citu reizi. Savukārt, runājot par raidījumu Jota Unum, nākamajā raidījumā runāsim plašāk par tradicionālo latīņu misi, izceļot gan tās estētisko skaistumu, gan iedziļinoties tās būtībā, ko pasvītro neskaitām žesti un simboli ar dziļu teoloģisko jēgu un nozīmi. Tāpat kā parasti aicinām uz tradicionālo latīņu misi ogrē, rīt, 28. novembrī, 12.00. Aktuālā informācija, kā vienmēr, ir atrodama Una Voce blogā. Tātad vēlreiz atgādinu, rīt, 28. novembrī, 12.00. ogrē, tradicionālā latīņu mise. Tāpat raidījums Jota Unum atkārtoti aicina parakstīties par tradicionālās ģimenes jēdzienu nostiprināšanu satversmē. Aicinu tiešām aizstāvēt savas kristīgās un katoliskās vērtības parakstoties. Parakstu vākšana, diemžēl, rit pārāk lēni, tādēļ lūdzu esiet aktīvi un iesaistieties. Kā to var izdarīt? Pirmais veids ir elektroniski, tas ir interneta vietnē latvija.lv/pv. Šis PV ir saīsinājums no parakstu vākšana. Tātad vēlreiz elektroniski.
interneta vietnē latvija.lv/pv. Otrs veids, kā jūs varat to izdarīt, ir pie zvērinātiem notāriem vai parakstīšanās vietās pašvaldībās. Noslēgumā vēlos pateikties tiem, kas atbalstīja lūkšanās, kā arī tiem, kas klausījās. Uz tikšanos! Raidījums Jota Unum ir izskanējis.